Un tā mēs atkal esam objektā, tā saucamā straikā. Pēc mūsu iepriekšējā video uzreiz bija jautājums, ļoti daudz mūs sūtīja vēstules, kā tad izskatās aplīmētas logu rāmi, nu tie logi, kā viņi izskatās citā krāsā. Nu, tūņās mēs parādīsim, veiksim darbu, un tos nofilmēsim un parādīsim, kā izskatās, kad ir citā krāsā viņi. Nu, lūk arī ir gala iznākums, kāds ir, kad ir aplīmēti balta logu rāmi, ir aplīmēti brūni. Lūdzu, jums arī ir atbilde. Abi, mums vēl viens loks ir. Pareizajā sakot, šeit bija vispārībā 9 logi jāplīmē šādi. Un tā.